Atklājot lūkšanu nedēļu par kristiešu vienotību, Jāņa Norviļa Madonas mūzikas skolā noritēja lūkšanu brokastis, ko nu jau otro gadu Madonā organizē Kalna skolas kopiena sadarbībā ar citu konfesiju pārstāvjiem. Tā ir ļoti liela iespēja satikties dažādu nozaru pārstāvjiem, kur ir aktīvi Madonā, un iepazīties tuvāk un lūgt par Madonu. Un mēs varam būt ļoti priecīgi, ka Madonā ir tik daudz cilvēku, kuriem rūp mūsu zeme, mūsu valsts, mūsu Madona, mūsu attiecības un perspektīva. Lūkšanu brokastiskā tradīcija aizsākta 50. Gados Amerikā, kad vadītāji saprata, ka labklājība vien nespēs risināt daudzos izaicinājumus sabiedrībā. Kopš tā laika, lielākoties pēc paviesošanās ASV, tradīciju pārņēmušas vairāk kā 40 valstis, tostarp Latvija, kustībā iesaistot vairāk kā 30 pilsētas arī Madonu. Man jau vispār patīk, kad Madonā kaut kas tāds notiek otro gadu, tas ir brīnišķīgi, tas ir vienkārši lieliski un diezgan pilna zāle bija, kas arī ļoti patīkami atsaucība no pilsētas, no cilvēkiem, iedzīvotājiem, uzņēmējiem, superīgi. Ikreiz lūkšanu brokastu nodomā tiek likta kāda īpaša lūkšanu vajadzība. Pērn tika lūgts par vienotību un problēmām pilsētas skolu reorganizācijas procesā. Šoreiz pēc novada domas priekšsēdētāja Agra Lunkeviča ierosinājuma lūkšanu centrā mūsu valsts un tās simtgade. Brīnišķīgi tad, ka mēs zinām konkrēti par ko lūgt. Šodien mēs varējām pie galdiņiem viens ar otru pārrunāt, kas ir tās aktuālās lietas, kas mums stāv priekšā nākamajā gadā. Un to zinot, tad tā lūkšana var pārvesties par tādu patiesu sirds lūkšanu, kur mēs zinām viens otru lietas un tās nesam Dievu priekšā. Aizlūdzot par Latviju valsts izaugsmi un nākotni, viņš akcentē Latvijai doto tik lielo dāvanu brīvību, piebilstot, ka nevienmēr, protam, to lietot. Mūsu daba ir tāda, ka mēs to gribam sev tikai, bet iemācīties viņu lietot priekš visiem. Un es domāju, otra lieta mums ir jāmācās arī pastāvēt par to brīvību. Neļaut, lai kāds viņu mums atņem, lai neiestāst, kad tā vai šitā ir labāk darīt. To, es domāju, mums šajā gadā būtu īpaši jāmācās. Tieši šī aspekta dēļ tika plānota tikšanās ar īpašajiem viesiem, publicistu Arniša Blauski un Lidiju Lasmani Daroņinu, cilvēku, kura liktenis cieši saistīts ar Latvijas neatkarību, kura dzīves pieredze un nostāja ir visspēcīgākā liecība tam, ko nozīmē būt latvietim un kristietim. Viņa dziļi patiesi mīl Dievu un cilvēku sev apkārt, viņa arī iemāca mīlēt valsti, jo tik bieži mēs mācam mīlēt Dievu, mācam mīlēt cilvēkus apkārt un mīlēt savus tuvākos kā sevi pašu, bet mēs aizmirstam, ka mums arī jāmīl savu valsts. Un es domāju, ja mēs mīlēsim Dievu, tad mēs arī mīlēsim valsti. Diemžēl veselības problēma dēļ tikšanās ar Lidiju Lasmani Daroņinu klātienē izpalika. To aizstāja Arņiša Blauska stāstījums par viņu un kopīga dokumentālās filmas skatīšanās, kas te jau katram lika vērtēt, izvērtēt un aizdomāties par mūsu valsti un mūsu katra vietu tajā. Ne patērēt, bet dot un darīt, cik katrs to var. Tā kā Jūras Jātnieks teica, ja, kas to esi, vai tu esi kaut kas augošs, kas kaut ko pienes, tas ļoti svarīgi. Un svarīgi, ka mēs daram katrs to labo, ko mēs varam izdarīt. Un kā mēs jau runājām, šīs lūkšana brokastis ir vienotības nedēļas, kristiešu vienotības nedēļas pirmā diena. Un vienotība ir tad, kad mēs daram kaut ko svarīgāku un lielāku par to, kas ir mūsu ego prasības. Tas ir, es domāju, mūsu perspektīva. Plānots, ka lūkšanu brokastis Madonā tiks organizēts arī nākamgad, uzsverot, ka vienotība, sapratne un Dieva svētība, kas ir par pamatu šai kopā sanākšanai, Latvijai un Madonai šobrīd ir jo īpaši nepieciešamas.